Labrīt, kolēģi, labrīt arī skatītāji. Šajā rītā pie mums ciemos ir kolektīvs, kas tautas tradīcijas un mīlestību pret deju tur godā arī ārpus Latvijas robežām. Un pie mums ciemos ir deju kolektīvs Ramtai un jums aprit 10 gadu jubilei, tādēļ daudz laimes dzimšanas dienā. Vēlējos no sākuma pajautāt, kādas tad ir tās atmiņas no pašām pirmajām kolektīvu dienām un kādas sajūtas ir šobrīd, kad ir apritējuši veseli 10 gadi? Jā, es ļoti labi atceros pirmo dienu. Es atceros, ka mēs bijām tāds neliels, mazs bariņš, un nu, mēs esam izauguši jau līdz tik lielam pulkam šeit. Un atskatoties uz 10 gadiem, ir tāds ļoti liels lepnums, ka mēs esam to izdarījuši, ka mēs esam spējuši turēties kopā un spējuši uzturēt šo saikni ar Latviju, jo Jānis mums ir ielicis tādu ļoti pareizi un spēcīgu kodolu. Viņš mums visiem pateica, ka vienalga, cik labi kurš kopro darīt, svarīgi ir turēties kopā. Un to mēs arī darām. Viena no motivācijām mums ir tas, ka mums ir bērni, un tas mums dod spēku turēties kopā un darīt to, lai arī viņi redz, kā ir dejot, un kāda, cik skaista ir latviešu mūzika un valoda. Un tas, ka 10 gadu laikā mums ir arī izveidojusies ļoti tāda spēcīga draudzība un skaista draudzība ar deju kolektīviem no Latvijas, piemēram, pie mums bija viesos arī Zelta Sietiņš Dacis Adviljonis vadībā un mēs sadraudzējāmies ar viņiem un tagad 10 gadu jubileju mēs svinēsim pie deju kolektīva Dūkas Ievas Roķas vadībā un viņiem liels paldies, ka viņi arī mūs uzņem. Tā kā mums šī saita ir un mēs viņu ļoti uztaram ļoti kā nozīmīgu lietu un turamies kopā un tas ir tas, kas mūs 10 gadus ir uzturējis un devis spēku. Jā, Jāna, un kā tad nolēmāt, ka 10 gadi jubilēja jāsvin šeit Latvijā? Mums nav pārāk daudz koncertu bijuši Latvijā, izņemot deju un dziesmu svētkus. Un šī būtu tāda īpaša reize, kad beidzot būt šeit, koncertēt mūsu radiem un draugiem, kur mums ir sekojuši vairākais ekrāniem. Un tā reize parādīt, ko tad mēs mākam, kam mēs esam sagatavojušies, un arī parādīt, ko tad mēs esam darījuši aizskatuvē visus šos gadus. Jā, tā sauc arī koncertu. Un kas būs tas, ko redzēsim šajā rītā? Šorīt mēs redzēsim vienu no koncertu dejām. 10 gadi mēs esam izdījuši ļoti daudz deju šajos gados, bet visu mums nav laika šorīt atrādīt. Tāpēc mēs 10 dejas esam saspieduši vienā gabaliņā. Un tad būs deja, kas sastāv no dažādām dejām. Un droši vien kādu deju man arī atpazīs visu Latviju. Nu, lūdzu, tad deju grīda ir jūsu. Un ja jums nav kur dejot iet, uz ielas nāciet dejojiet. Kā mašīnas tur bieži brauc, jums vietas atradīsies daudz. Tev ļauts tik daudz, lai tu, kur vēlies dejot tu, tik daudz, lai tu, cik vēlies. Pagadās kļūstot as, kad lielos vilcienos jūtos mas Manī notiekošu var iztūkot prasti Top jauna būt, nekad ir brūkoš krasts Viss mainās trakākā svingā Uzvaras neskaitu tāpat kā fingā Uz eju zigzagā, kad uz papēžiem inkāds Jūsdams, ka kaut kur blakām ir linga Redzi mana dārziņa, lidu akmeņi Tāpēc akmens dārzu tā vidu tapinu Nodomi caur spīdīgi, man karim ir attiņi Tā būs mana vieta dejam, kur sirdi kratīt Tā būs vieta manai rituālai dejai Lai tikas ar emoji, virtuālas mēs Par garām mējot pismierties Var sarauties vai izstiepties Šis ir mans laiks, dejai Mans laiks dejai, šis ir mans laiks dejai Dzird, vajag sirdi izkrutīt
paziņojums visai manai tautai, to purinot, turpinu bļaut, lai brīvdomību neapēd, pesimisma audzējas, pēdējais laiks jaunai jaunai. Kad tur solis, lai ir sadzirdēts, spersim tos tā, ka nevarēs sadzīt pēc. Pat ja kritīsim, mēs kā acīs rēc, kad klupšanas akmeņus arī mēc. Būs mūsu dejas gājiens, mūsu rituālās dejas gājiens. Kursim, kur sirds teiks ir jāiet, nez vai uztvert un būs vārds beidu mājien. Nāc. Šis ir mans laiks, dejai dzirdi, vaiks ir izkrutīt tev ļauts.